Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra mēģinājumā skan fragments no Sergeja Prokofjeva baleta Romeo un Džuljeta. Jau februāra beigās šo skaņdarbu orķestris atskaņos savā koncertūrē Francijā. Tāpat skanēs Pētera Vaska, Ferenca Lista un vairāku krievu klasiķu skaņdarbi, kurus Francijas publika jau ir iepazinusi mūsu simfoniskā orķestra izpildījumā. Mūsu orķestrs jau vēsturiski ir izcēlies ar tiešām izcilu sajūtu, interpretējot klasisko krievu simfonisko mūziku, un tas ir tas, kāds daļa no imidža, kāds šim orķestrim ir bijis daudz gadu garumā, gadu desmit garumā jau varētu teikt, un tas ir tas, ko franču publika un rīkotāji sagaida un arī novērtē. Tūrē iekļauti koncerti Parīzē, Aix-en-Provencā un Metzā, un katrai koncertzālē tiek veidota īpaša programma. Turklāt ar īpašiem solo māksliniekiem. Parīzē tā būs Iveta Apkalna, bet Provencā Rahmaņinova otro klavieru koncertu atskaņos pianists Andrejs Korobeņikovs. Tā kā Parīzes filharmonija, piemēram, ļoti gribētu dzirdēt tieši Lista šo fantāziju un fūgu Ērģelēmera orķestri ad nosedu salutāre mundam. Mūsu izcilās Ērģelnieca Ivetas Apkalnes izpildījumā ar orķestri kopā. Tad mēs to spēlējam speciāli tikai tur un citos koncertos nē. Savukārt Metzes koncertzāle vēlējās mūsu orķestra izstāsts gleznas, ko mēs arī spēlējam tikai tur un citos koncertos nē. Tā kā tā programma tika, protams, veidota sadarbībā sarunājoties un plānojot jau nu, ilgu laiku pirms tam. Iepriekšējais Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra koncertbrauciens notika pirms vairāk nekā 4 gadiem, arī uz Franciju. Un ikreiz tas ir nopietns darbs tūris rīkotājiem, jo ceļā dodas gandrīz 100 cilvēku liela delegācija. Tas nozīmē ļoti labu sadarbību ar mūsu ceļojuma aģentu, kurš ir gatavs jau gadu iepriekš vismaz sākt sarunas ar aviokompānijām, kā mūs visus aizlidināt uz turieni, kā mums atkļūt atpakaļ. Daudziem cilvēkiem ir instrumenti arī lidmašīnā un tā tālāk. Tur ir daudz cilvēku iesaistīti un faktiski, lai tas sekmīgi varētu notikt, tad ir jābūt labiem sadarbības partneriem. Indra Lūkina piebilst, ka tādas attiecības ir izveidojušās, jo orķestris uz Franciju dodas jau 6. Reizi. Bet pirms brauciena rītvakar daļu no programmas tas atskaņos arī savās mājās Lielajā Ģildē. Īpašā koncertā LNSO ceļā uz Franciju. Jānis Lācis, Igors Stāts, Baiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.